Mans vārds ir Mārtiņš Kabzems. Mēs vairāk runāsim par tieši par tēkrakla dizainu, radīšanu, pirms tā šūšanas. Tas ir modas vēsturniece un dzīves stila blogere Anete Ozoliņa. Čau, čau visiem! Čau, čau, Mārtiņ! Kā reāli sākās tieši tas klasiskais tēkrakls, kā viņš radās? Viņam tā pirmā ideja vispār par to, ka tāds varētu rasties, bija 19. Gadsimta beigās. Un tas radās tāpēc, ka strādnieki savus kombinzonus pārgriez uz pusēm, tad, kad bija karsts laiks. Un tad pēc tam jau nu, starp 1898. Gadu un 1913. Gadu ASV flote jau izveido šo te tēkreklu, jau sāka ražot. Un tas bija kā apakškreklis, tātad tā bija apakšveļa. Bet tas vārds pats kā tāds tādā angļu valodas vārdnīcā nonāca tikai pēc 1920. Gada, kad iznāca romāns Fitzgeraldam. Un tas bija pirmā reize, kad viņš tika nodrukāts šis te vārds tēkreklis kā tāds. Bet tādai plašai nu, lietošanai un tas mirklis, kad tēkreklis patiesībā no apakšveļas kļuva par apģērba gabalu, bija 1950. Gadi, kad Holivudas zvaigznes arī šos te tēkreklus sāka valkāt nu, tiešām kā pilnvērtīgu apģērba gabalu, bet kas vēl nāca klāt bija tas, ka tas bija tāds dumpinieciskais stils, ja tas bija kaut kā tāda pretestība, it kā tam politikai pat, un tas bija tāds politisks pat žests, it kā valkā to tēkraku. Un tad 50. Arī sāka jau kaut ko pat eksperimentēt, apdrukāt, bet 60. Gados izgudroja sietspiedes tehniku, kas palīdzēja tad šo te tēkraklu, nu, sākt ritīgi apdrukāt, un tad arī sāk saprast to, ka tā ir baigais biznes īstenībā tur apakšā tam visam, un tad jau sāk panesties. Ja? Un 70. Gadi, kad, piemēram, bija arī Vietnamas karš, tad nu, tēkraklis bija tā kā tāda tiešām politisks nu, vēstījums, un tāpatās, protams, tur visas rock grupas reklamējās, ne, un tas bija baigi stilīgi. Un tad jau mēs nonākam principā līdz mūsdienām, un tēkrakls, nu, viņš tagad ir jau visādos paskatos, vai ne? Un tā ir jau tāda neatņemama ikdienas sastāvdaļa, varētu teikt. Mēs skaitījām visus savus tēkraklus. Cik tev tēkrakli pašai mājās? Man bija 15 tēkrakli. Nu, Anete, tu esi gatava ienirt ātrās modas pasaulē? Ai, dieniņ. Es esmu gatava iznirt no viņas. Iznirt? Ok, tas man patīk. Tātad jautāja ātrai modai, viņiem varbūt tas nav līdz galam tik ļoti liels tāds plusiņš, kā varbūt tas negatīvais, bet ja ir ātrā moda, tad gan jau ir lēnā moda. Ir gan. Ir divi pretpoli, kā jau vienmēr visur dzīvē. Ātrā moda tātad ir visi tie lielie zīmoli, kurus mēs pārsvarā redzam lielveikalos, kuri ļoti, ļoti daudz un ātri un bieži tā kā, ražo drēbes, bieži maina kolekcijas. 52 kolekcijas gadā ir. Tās ir 52 nedēļā jauna kolekcija, kas ir vienkārši, prātam, neaptveram iegodīgi. Un it kā tas pamatojums ir, ka ir pieprasījums, bet patiesībā šeit uzņēmumi viņi rada to pieprasījumu, jo viņi rada visu laiku arvien jaunas tendences, arvien jaunas nepieciešamības, ja? Tā kā cilvēkiem rada šo sajūtu, ka viņiem ir jābūt visu laiku modē, viņiem atkal nav kaut kāda jaunākā lieta, un tās tendences reāli katru nedēļu ir kaut kas jauns, katru mēnesi ir kaut kas jauns, un tev visu laiku tā kā jāskrien līdzi, jāķer visu laiku visas tās jaunākās tendences. Jā, paldies tev, Anete, bija ļoti forši tev parunāties, tad jau pagaidām. Čau! Čau.